Bet pēdējo 15 gadu laikā Latvijā divkāršojusies saslimstība ar ādas nemelanomas audzējiem, un tā ir otra biežākā onkoloģiskā saslimstība starp audzējiem, kas tiek diagnosticēti. Bieži par iemeslu šīm saslimšanām ir pārmērīga atrašanās saulē, tajā skaitā arī solārijos. Cik atbildīgi izturamies pret sauļošanos un vai visiem cilvēkiem šajā ziņā ir jāievēro vienādi nosacījumi? To daļu mēs jautāsim dermatologam Raimondam Karlam. Labrīt! Labrīt! Jāties, ka visai pretēji uzskati virmo, kā jau vienmēr tāda publiski ļoti pateicīga tēma apspriešanai par sauļošanos, no tā, ka D-vitamīna un imunitātes veicināšanai vairāk vajadzētu saulē uzkavēties, līdz tam, ka D-vitamīna tāpat nepietiek mūsu platumgrādos, un tāpat tas ir jāuzņem ar medikamentiem, bet saule tikai liekas problēmas rada. Patiesība ir pa vidu kaut kur, vai jūs esat vienas kaut kādas tādas spēcīgākas novērtnes pusē? Zināt, internetā nesen bija viena bilde, kur viens no pārstāvjiem no Anglijas karaliskās ģimenes bija parādījis dažādos rakursos, un tas pirks bija dažādi sagriezti. Protams, tas būs atkarīgs no tā, tik tiešām, ko mēs vēlamies ieraudzīt. No dermatologa puses mēs sakam par to, ka ir jābūt piesardzīgiem, ir jābūt uzmanīgiem. Jā, tai pašā laikā mūsu kolēģi uzsver uz to, ka D-vitamīns ir vajadzīgs, mēs tam piekrītam, bet nu, mēs arī nevaram rekomendēt mūsu pacientiem tikai un vienīgi D-vitamīnu meklēt saules staros nekādā gadījumā. Nu jā, tas ir jautājums par to, ka tik un tā ir vajadzīgi citi avoti. Noteikti ir vajadzīgi citi avoti, un no, mēs arī sakam to, ka nu, mēs nevaram izvairīties pilnībā no saules. Es tādu gāju no stāvvietas līdz studijai, es savus minūtes atkal biju sakrājis ar šo te saulīti. Tā kā viņi krājās dzīves laikā. Vai visiem cilvēkiem ir tā kā vienādi nosacījumi jāievēro? Jo, zinām, tie ir subjektīvi vērojot, piemēram, rudmaši ar ļoti gaišu ādu, dažas minūtes saulē viņi jau paliek sarkani un saka, nē, es nevaru savukārt tumsnējāk cilvēki ar tumšiem matiem. Par es saku, ai, man jau tā saula tur gandrīz vienā. Nu, manā priekšā arī ir divi cilvēki, katrs ar savu matu krāsu, katrs no jums ir ar savu acu krāsu, un es noteikti varētu pateikt tā, nezinot neko, ka jums Linda vajadzētu būt tomēr piesardzīgākai, jo jūs esat gaišāks ādas fototips. Ar jums mēs varētu padiskutēt, kāda ir iepriekšējā pieredze. Iespējam, ka varbūt jūs esat arī tolerantāks pret sauli. Nu, tā ir tā pirmā virskārtiņa, kā varbūt izskatās, bet tiešām stāsts ir par to, kā cilvēks pats to var izvērtēt. Vai viņam vajadzētu ikvienam, teiksim, jūs ieteiktu aiziet pie sava, nu nezinu, vai katram cilvēkam ir savs dermatologs, bet kādā vizītē, konsultācijā vai pēc izjūtas skatīties, es biežāk apdegu, neapdegu, nu kā rīkoties? Jā, nu es ieteiktu tomēr tik tiešām aiziet kaut arī vienu reizi pieaugušam cilvēkam, kādēļ tādēļ, kad dermatologs tik tiešām varēs pateikt, apskatot tādas virsmas, kas notiekās. Es redzu Lindas skaistās rokas, un es varu pateikt, ka nu, viņi šobrīd vismaz pēc tā, ko es redzu, nav nekāds risks. Nākamais dermatologs paņems ļoti vienkārši iekārtu šādu te un varēs apskatīties sīkāk, detalizētāk. Un pēc tam jau katram varēs arī sniegt individuālu rekomendāciju, cik tad ir tā draudzība ar sauli, kādai viņai ir jābūt, un varbūt ir arī tādas situācijas, kad ir ļoti jāizvairās no saules. Cik apzinīgi cilvēki mums Latvijā ir vidē, vai ir kādi dati par to? Ar apzinību ir ļoti slikti, un es domāju, ka tā ir arī tāda vispārēja tendence, jo mūs māca patriotismu, bet man liekas arī patriots savā valstī, ka tu esi vesels cilvēks. Mums nav veselības mācība, un tāpēc arī šīs te manā skatījumā spekulācijas par D-vitamīnu un ultravioleto starojumu, tas ir tikai vietējās spekulācijas. Pasaulē visur iedzīvotāji zina, ka ultravioletais starojums, neskatoties uz to, kad ir vajadzīgs D-vitamīns, nu, viņš ir bīstams. Ja? Kā mēs zinām, arī dzīve uz zemes sāk pastāvēt tikai tajā brīdī, kad izveidojās ozona slānis, un šis ozona slānis sāk pasargāt no ultravioletiem stariem. Nesen gan dzirdēju ļoti atzītu speciālistu, ne jūsu nozares pārstāv citu mediķi, kurš savukārt izteicās, ka nu, nav jau tik traki, un ja kāds veidojums uz ādas parādās, nu tad ātri pie ārsta noņems un viss būs kārtībā. Diemžēl statistika ir tāda, ka noņem un nevienmēr ir kārtībā. Ja mēs paskatāmies atkal citu savots, paskatīsimies sociālos tīklus, te jau katru nedēļu mēs meklējam palīdzību ziedot LV vai kādās citās organizācijās, kur cilvēki griežās pēc izmisuma palīdzības, kad ir vajadzīga nauda ārstēšanai un ir vajadzīga ārstēšanai tieši tātad ļaundabīgai melanomai, kas ir diemžēl ļoti dārga un ko valsts nu, pilnā apjomā nevar nodrošināt. Bet kā tad ir? Nu, piemēram, mana vecmāmiņa pilnīgi noteikti saulē, ka nelietoja saules aizsarkrēmu, strādāja saulē, gāja saulē, mana mamma tieši tāpat.
Un ne tikai tolaik, dažās pēcpusdienas stumiņās. Jā, un tolaik nu, nerunāja katrā ziņā par tādām saslimšanu vai par tādu saslimšanu intensitāti. Tas ir mainījies? Vide ir mainījusies? Ir mainījusies vide, ir mainījusies, atkal mainījies tas pats ozonas slānis, diemžēl, jā, un arī cilvēku imunitāte, protams, viņa mainās, viņa nepaliek labāk. Un ja mēs paskatāmies arī uz tādiem prātīgiem cilvēkiem, kas turpin strādāt mūsu omīts kaut kur laukos, kad viņi strādā rīt stundās, tad, kad tā saules nav. Ko dar tie tajās pašās dienvidvalstīs? Dienas iet vidū siestā. Viņas iet uz siestu. Jā. Tad, kad ir ultravioleto starojuma indeks 8, to vai Latvijā, kā bija dzirdēts laika ziņās, nu tajā brīdī cilvēki zina, kad ir jāpaliek ēnā. Nu, viena lieta zina, otra lieta vai ielāgo arī. Tas ir divas dažādas lietas. Atkal, jā, jā. Sakiet, par solārijiem. Kā ir jūsuprāt vērtējums tā saucamās mākslīgās saulītes izmantošana gada tumšajā, drēgnajā, augstajā periodā, kad tomēr gribas varbūt to nezinu, gaismu iegūt? Jā, es varu apgalvot tikai balstoties uz tiem publicētiem faktiem, kas ir zinātniski pierādīti, kad mākslīgais ultravioletais starojums nevar aizvietot dabīgo. Un to, kad šim te arī mākslīgajam, it kā nekaitīgajam ultravioletējam starojumam ir ļoti liela ēnas puse. Šajā ziņā es gan varu pateikt, ka Latvijas iedzīvotāji ir krietni uzlabojuši savu uzvedību attiecībā par solārijiem, un viņi apmeklē tos retāk. To ir ietekmējuši arī tie ierobežojumi, kas noteikti vecuma ierobežojumi, piemēram? Es domāju drīzāk, ka te ir sadzirdēta tā dermatologu sāpa par to, ka nu, mums rūp jūsu veselību. Un nedarīt to, jo tas tik tiešām kaitē jums. Un jā, nu, būtiski arī tas, ka kampaņa sāksies. Kampaņa ar ļoti tādu trāpīgu sauklu necepies. Tas jums arī uz krekliņa lasāms. Jā, es šodien atnācu tieši tā, ar tādu krekliņu necepies. Un šī te kampaņa ir vērsta uz to, lai atgādinātu iedzīvotājiem tieši tagad vasaras vidū, kad ir jābūt piesardzīgām, ir jāpadomā, nav jāizvairās no saules. Ar viņu ir jāmāk sadzīvot, ir jāsporto, ir jāstrādā. Bet sportojot un strādājot, iegaumiet burtiski dažas vienkāršas lietas, ar kurām ļoti labi pēc tam var sadzīvot saulē. Tas mazās primārās atgādinām. Jā, mazās trīs punkti. Galvā ir jābūt cepurītei, actiņām ir jābūt brillēm, ir jābūt vai nu vieglam apģērbam dienas vidū, atklātās ķermeņa daļas, uzklāt saules aizsargu krēmu. Un tad jūs sauli varat baudīt ilgāk, un jūs viņu varat arī baudīt, nu, teiksim, drošāk. Un iespēja robežās ne no 11 līdz 3 pēcpusdienā. Jā, šajā laikā aptuveni 60% no visu ultravioletā starojuma sasniedz zemes virsmu, nu, tad arī apdegumi veidojas krietni ātrāk, un attiecīgi, nu, saules apdegums ir tas sliktākais, ko mēs savai ādai varam izdarīt. Bet pabeidzot vēl teiksim par šiem audzējiem, vai tiešām primāra saikne ir ar sauli, vai nav tā, ka arī citi iemesli var veicināt dažādas saules? Šobrīd ir skaidrs zināms, kad ādas vēža attīstībai pirmajā vietā protams, ir ultravioletais starojums. Tur vēl varētu to listīt turpināt, pieņemsim līdz ar nodzīvotiem gadiem, jo vecāks paliek cilvēks, jo lielāks risks gaišā daiņa cilvēki. Ja mēs te būtu kāds afroamerikāns, mēs teiktu, ka nu, viņš, protams, ir mazākā riskā. Cilvēki, kuri ir pakļauti saules apdegumiem dzīves laikā, no bērnības, kuri ir daudz pavadījuši saulē. Tā kā, nu, tie ir tie riski, kurus mēs izvērtējam arī kabinetā un varam pateikt, tad jūs esat riskā, jūs neesat riskā un kā jums tālāk rīkoties. Tas ir diezgan konkrēti zinātniski korelācija ar ūdens starojumu.